Cienījamās dāmas, godātie kungi, es domāju, ka mēs varētu sākt Latvijas Bankas konferenci. Raugoties uz pašreizējiem notikumiem globālā ekonomikā un finanšu tirgos, jāsacina, ka atrodamies lielu izaicinājumu priekšā. Gan globāliem, gan arī nacionāliem spēlētājiem būs jāpieņem ļoti nopietni lēmumi, bieži arī sāpīgi lēmumi, lai nodrošinātu ekonomisko izaugsmu. Lielā mērā Latvija un mūsu Baltijas kaimiņu valstis jau ir izdarījušas nopietnas mājas darbus, lai nostiprinātu savus ekonomikas un būtu labāk sagatavojušas nākamajiem izaicinājumiem, kas mums stāv priekšā. Un tādēļ, lai paskatītos uz padarīto, kā arī mēģinātu iezīmēt nākotnes attīstību, Latvijas Banka organizē kārtējo, nu jau 8. pēc kārtas tautsaimniecības attīstībai veltītu konferenci. Un šīs dienas konferences tēma ir globālās problēmas un lokālās iespējas, Baltijas valstu sasniegumi un perspektīvas. Konferences darba kārtībā ir sekojoša. Sākumā mēs uzklausīsim divas uzstāšanās no Latvijas Bankas prezidenta Ilmāra Šēviča un Eiropas Centrālās Bankas valdes locekļa Jurgaņa Štarka puses, un tam sekos divas paneļa diskusijas. Pirmā paneļa diskusija par eiro jautājumiem, savukārt otrā paneļa diskusija būs par Latvijas eksporta potenciālu. Un atkal konferences ar ievedu referātu es aicinātu Latvijas Bankas prezidentu Ilmāru Šēviču. Lūdzu. Es tikai gribētu atgādināt, lūdzu, izslēgt mobilos telefons. Labrīt, dāmas un kungi. Man tik tiešām ir patiesi prieks jūs šodien sveikt, nu jau 8. pēc kārtas Latvijas Bankas konferencē. Tā ir atkal mums iespēja diskutēt, analizēt, iespējams, ka pat varbūt tās vienoties. Vienoties par ko? Vienoties par to, kas notiek pasaulē, par to, ko mums vajadzētu darīt, ko varbūt mums nevajadzētu darīt. Mēs esam centušies atrast tās interesantākās, aktuālākās tēmas šoreiz. Esam arī uzaicinājuši, mūsuprāt, spilgts runātājs, gan tuvs, gan tāls. Bet svarīgi šodien ir apzināties pasaules ekonomikas kontekstu, to noskaņojumu, kas šobrīd valda Eirozonā, Eiropas Savienībā. Es domāju, ka tas ļautu mums saprast daudz labāk, kas tad šodien notiek pasaulē, kas mūs sagaida, un vai mēs varam paši ietekmēt lietas, ja vienkārši pilnīgi bezspēcīgi noraudzīties uz to, kas notiek apkārt. Cienīgi klātesošie, mūsuprāt, Latvija šobrīd ir krustcelēs. Un no tā, kuru ceļu ies, būs atkarīgs, kā dzīvos mūsu bērni un iespējams pat arī mazbērni. Latvija šodien nedrīkst kļūdīties. Latvija nedrīkst apmaldīties dažādos spriedumos un minējumos. Pārāk smagi mēs esam maksājuši par eiro neieviešanu, 2008. Gadā. Jūs jautāsiet, kas tad būtu bijis savādāk, ja Latvija 2008. Gadā būtu ieviesusi eiro? Un atbilde ir ļoti vienkārša. Krīze nebūtu bijusi tik dziļa. Nebūtu bijis tik liels bezdarbs, nebūtu tik daudz aizbraukuši cilvēki, nebūtu bijusi citadels, pareks arī nebūtu jāglābi. Valsts parāds nebūtu pieaudzis no 1 miljārda līdz 5 miljārdiem, un procentos par aizdevumu izmantošanu Latvija katru gadu neaizmaksātu veselu izglītības budžetu. Dāmas un kungi, katru gadu. Protams, ka notikumi Eirozonā arī radījuši virkni jautājumu un šaubas par to, vai Latvijai vajag turp doties. Bet atbilde ir nemainīga. Protams, ka jā. Kāpēc? Nu, aplūkosim kaut vai mazo valstu situāciju krīzes laikā. Kā attīstījās Latvijas situācija, Baltijas situācija kopumā un pārējās mazās valstis, kuras bija Eirozonā. Mēs varam, protams, arī skaidri redzēt, ka šī krīze šajās valstīs bija daudz mazāka. Es vēlētos šodien koncentrēties
vairāk uz Igaunijas piemēru. Palūkosimies, kā izskatās Igaunijas reitings attiecībā pret Latvijas kredīta reitingu. Iespējams, ka jūs jau daudz zinat, esat redzējuši šo. Par 7 pakāpēm augstāk. Latvija ir novērtēta 7 pakāpes zemāk nekā Igaunija. Ja mēs runājam par investīcijām, tad arī šeit ir skaidri redzams, ka investīcijas Igaunijā ir divreiz, gandrīz 2,5 reizes lielāks nekā Latvijā. Paraudzīsimies uz bezdarbu. Bezdarbs arī Igaunijā ir gandrīz uz pusi mazāks. Pensijas, algas. Es varētu turpināt. Es zinu, ka daudzus cilvēkus tas kaitina. Īpaši Igaunijas piemērs. Jo daudzi labprāt gribētu dzirdēt, cik Igauņi kļūdās, ka Igauņi iet nepareizo ceļu, ka Igauņi ir uzkāpuši uz Titaniku. Visi mēs to esam dzirdējuši. Un tomēr, jūs jautāsiet, nu ko tad darīt? Atbilde ir, jāsamazina budžeta deficīts. Šī krīze ir skaidri pierādījusi, ka mazāk ir vairāk, ka samazinot izdevumus ekonomika aug. Un to nevar apgāst. Pat mūsu vislielākie kritiķi ir apmulsuši. Apmulsuši, kā tad tā var būt, ka griežot, samazinot, ekonomika atkopjās un rada jaunas darba vietas un ekonomika aug ar izaugsmu vienu no straujākajām Eiropas Savienībā. Latvija ir atjaunojusi savu konkurētspēju. Latvija ir viena no straujākajām izaugošajām ekonomikā, jeb augošajām ekonomikām ne tikai Eiropas Savienībā, bet arī pasaulē. Pārliecībai par budžeta deficīta samazināšanas nekļūdīgumu šobrīd ir jābūt visos līmeņos. Saimā, Saimas komisijā, valdībā, absolūti visur. Noteikti jāturpina samazināt izdevumu. Un ne jau tāpēc, ka to saka Latvijas Banka. Nē. Jūs jautāsiet, to, ka jāsamazina budžeta deficīts, nenosaka jau eiro ieviešana. Es ceru, ka neviens no klāt esošajiem šeit nedomā un neteiks, ka lūk, valdība taisās atkal samazināt budžeta izdevumus tikai tāpēc, lai ieviestu eiro. Nē. Budžeta deficīts ir jāsamazina, jo Eiropas ekonomiskā situācija ar katru dienu pasliktinās. Pirms 3 gadiem tikai retais runāja par iespējamo otro krīzes vilni. Šodien tā jau ir ikdiena. Nav raidījuma lekcija un diskusija, kur nejautātu, kad būs, būs vai nebūs otrais krīzes vilns. Un atbilde ļoti vienkārši. Viņš noteikti būs. Mēs tikai nezinām, cik stiprs viņš būs, vai viņš noskalos visus, dažus vai vienu, vai viņš pāries pāri galvai, vai atnāks tikai līdz potītē. Par to, ka otrais krīzes vilns būs, liecina kaut vai jaunākie vadošo ekonomikas institūciju un aģentūru dati un prognozes. Un tās nav iepriecinošas. Valstu kredīta reitingi tiek samazināti, valstu izaugsmes rādītāji tiek samazināti burtiski katru nedēļu. Šie jaunākie Goldman Sachs rādītāji, un mēs redzam, ka Eiropas Savienības izaugsme nākamajā gadā labākajā gadījumā tiek plānota 0,1%. Mēs redzam, ka Itālija, Spānija nākošgadi nepiedzīvos nekādu izaugsmi. Interesanti, ka ikdienā mēs bieži dzirdam, ka Latvija izrādās ir gatava šim te krīzes vilnim. Un ka seks jau nebūs tik smags, mēs esam sagatavojušies viņam. Es tā nedomāju. Ja tas tā būs, tad mūsu izaugsme kritīsies vēl straujāk nekā prognozēts. Vissliktākajā gadījumā tas pat varētu būt vairākus procentu punktus zem nulles, kas nozīmē atkal mazākus ienākumus budžetā, lielāku bezdarbu un galvenais atkal jaunu un lielāku konsolidāciju. Un šis nebūs pēdējais konsolidācijas rauns, par kuru mēs esam runājuši pirms tam. Par sagatavošanos otrajam krīzes vilnim varētu runāt tikai tad, ja Latvijā būtu apstiprināts budžets bez deficīta vai budžets
vismaz ar nelielu pārpalikumu. Atcerēsimies kaut vai 2007. Gada rudeni, kad valdība beidzot, absolūti beidzot pēdējā brīdī pieņēma lēmumu virzīt uz Saeimu budžeta likuma projektu, kas paredzēja, ka budžets būs ar pārpalikumu. 8. Gads bija pirmais gads, kad Latvija beidzot izveidoja budžeta pārpalikumu. Un jūs redzējāt, 8. Gadu mēs pabeidzām gandrīz ar 5% budžeta deficītu. Turpmākajos gados budžeta deficīts bija 17 un 11%. Tas, ko jūs redzat šeit, ka tas ir 9 un 7 attiecīgi, tas jau ir pēc šiem konsolidācijas pasākumiem. Tāpēc pirmkārtām jādomā par sabalansētu budžetu, nevis tikai knapi kaut kā izlīst caur adates aci, varbūt sasniedzot tur 2,9 un gan jau, ka būs labi. Nākamā gada budžeta izdevumi jāsamazina vismaz par 150 miljoniem latu, un deficīts ir jāsamazina līdz 2%, lai dziļākas krīzes gadījumā nepārsniegtu 3% un Latvija neizsapņotu sapni par eiro ieviešanu. 2013. Gadā Latvijai noteikti jābūt ir sabalansētam budžetam, Latvijā beidzot ir jāpieņem fiskālās atbildības likums un noteikti jāprognozē savi budžeti ar 3 gadu perspektīvu. Dāmas un kungi, Latvija ir nogājusi 3 smagus, garus krīzes gadus. Mēs nekad neteicām, ka būs viegli. Es gribētu teikt visiem lielu paldies, kas mums uzticējās un atbalstīja. Kopīgiem spēkiem esam pierādījuši pārējai pasaulē, ka var stabilizēt situāciju un atjaunot izaugsmu, neapzogot iedzīvotājs dienas laikā. Proti nedevalvējot, bet dzīvojot taupīgāk un pārdomātāk, padarot valsti pievilcīgāk investīcijām un atgūstot konkurētspēju. Ir uzrakstīta grāmata. Grāmata par to, ka var savādāk. Grāmata par to, ka mums neticēja, bet mēs izdarījām. Jūs tagad vēlaties zināt vairāk, un mēs atbildam, ka Latvija ir krustcelēs. Vai iesim tālāk stabilitātes virzienā un ieviesīsim eiro, vai diemžēl iesim atkal pretī jauniem klupieniem un kritieniem? Šis ir tas brīdis, kad mums ir tas jāizšķirās, pa kuru ceļu ejam. Un šis tiešām nav kārtējais budžets. Kā pieņemsim 2012. Gada budžetu, tā dzīvosim nākamos 10 gadus. Un tie nav tukši apgalvojumi un vārdi. Aizbrauciet pie mūsu kaimiņiem, igauņiem. Atšķirības ir pamanāmas ar neabruņotu aci. Un diemžēl man šodien nepamet sajūta, ka daudz cilvēki domā, ja ieviesīsim eiro, būs labi. Neieviesīsim. Arī nekas nenotiks. Nē, notiks. Notiks tas, ka pēc 10 gadiem brīnīsimies. Kā tad tā, ka citi dzīvo labāk, citi ir laimīgāki? Protams, ka ne jau eiro visi nosaka. Protams, bet tomēr tas disciplinē, tas ļauj sēdēt pie viena galda, pie kura tiek lemti Eiropas jautājumi, tas ļauj ietekmēt labvēlīgākus Latvijai nākotnes attīstības lēmumus. Tas ļauj Latvijai saņemt vairāk Latvijas valsts budžetā. Tas rada jaunas darba vietas un jaunas investīcijas. Un pats galvenais. Latvijai 2014. Un 2015. Gadā ir jāpārfinansē savs ārējais parāds 2,3 miljārdu latu apmērā. Un ir ļoti svarīgi, par kādiem procentiem Latvija aizņemās. Vai mēs aizņemamies par 2,5%, vai mēs aizņemamies par 5,5 un 6%. Tās ir starpības, kuras izrēķinot naudā, mēs redzam, ka 10 gados Latvija pārmaksās 1 miljārdu latu. Mēs vienkārši aizmaksāsim projām vidēji gadā 100 miljonus. Tikai par to,
ka mēs nebūsim iestājušies eirozonā. Dāmas un kungi, atļaujiet man šodien jums novēlēt interesantu diskusiju un diskusijām bagātu konferenci. Un galvenais apjaust, ka ko tad Latvija darīt tālāk, un to, ka Latvija ir krustcelēs, un ka šoreiz Latvijai nav tiesību kļūdīties. Paldies par uzmanību.